Tā ar Rucavas etnogrāfiskā ansambļa dziedātajām dziesmām iesākas uzņēmēja dienu pasākums, kam seko skaļa daudzbalsīga motora rūkoņa. Rucavas centrā iebrauc jaudīga, moderna un arī paštaisīta traktortehnika. Tie ir novada zemnieki, kuri neraugoties uz darbiem drūvā, ir gatavi gan demonstrēt savus spēkratus, gan satikties, gan arī gūt noderīgas zināšanas semināros. Zemnieku atsaucība ir vienkārši fantastiska, jo tik daudz traktoru no šeienas es pat necerēju. Tiešām esmu priecīga par viņiem, jo šodien ir labs laiks. Vīri gribētu braukt drūvā, bet viņi tomēr ir atbraukuši uz šeienu, veltījuši savu laiku. Jā, tāpēc tā, nevajag jau tikai stipras rokas, vajag arī gudru prātu. Un tā kā pie mums likuma mainās burtiski katru dienu, tad viņš nav izsekojams cilvēkam visi jaunie likumi, tad labāk, ka tomēr tie, kas to zina, atbrauc šeit pie cilvēkiem klāt, un tad viņi var pastāstīt un izjautāt. Jo bieži vien ir tā, ka mēs mākam strādāt, bet mēs nezinām, kā iesniegt pareizi dokumentus uz kaut kur, kurā brīdī kaut kādi projektiņi verās vaļā, jo ļoti ir jātiek līdz laikam, ļoti. Nav tā, kā kādreiz bija, ka es zinu, gadu sākumā bija tāda noteikuma, gadu beigās tie paši. Cik tu mēs dienās satiekamies, un īpaši, jau pieņemsim tie divi pagasti, kaut kāda kopības sajūta varbūt tad arī ir, jāteiksim. Tādā veidā. Kas ir tie jautājumi, kas tevi uztrauc kā lauksaimnieku šobrīd? Būtībā nestabilitāte, kas notiek piena tirgo, jo reāli te tiešām jāsāk domāt par attīstības. Diez vai kaut kāda attīstība pagaidām notiks, kamēr šitais bardaks tā kā notiksies. Būtībā tas varētu būt vairāk. Mums pašreiz jau mirkli, bet es uzskatu, ka tas var būt īslaicīgas problēmas, kas atrisināsies visticamākais diezgan ātrā laikā. Visticamākais. Traktora tehnikas parādes dalībniekiem nākas atbildēt uz virkni jautājumu, iepazīstinot ar savu tehniku klātesošos. Vienu no saviem četriem dzelzs rumakiem, kas neaizvietojams palīgs plašajā saimniecībā, demonstrē Andris un Sanita Timbras. Šis tāds lielāks, te pārējie mazāk. Cik jums ir zemes? Tad 120 hektāru apsaimniekojam. Tad ir jau krietni, ko ņemties. Ir. Kas palīdz saimniecībām? Paši vien tiekat galā? Godīgi sakot, paši vien bērni. Dāls. Tas ir labi, ka jaunā maiņa. Tiesības ir traktori, arī te brauc visus kombaiņus. Bet kā tā tehnika iegādāt ar kredītiem? Ne, kredītus nekādus. Pilnīgi nekādus? Nekādus. Ko nopelna, teikt, ka ir pa visu nopelnīto. Cik paši sastrādājumā, teikt. Arī, teiksim, ferma ir paša celta būvēta, ja vecā ferma, kas ir? Pagādiem vecā ferma, bet it kā kaut kas top jauns arī. Traktoru vadīšana nav nekāda nieka lieta. Ja līdz šim šķita, ka tas vairāk vīru ziņā, tad Rucavas pusē arī sievas sēžas pie stūras. Traktoriņš ir maziņš, piemērots tādam pārvietošanās līdzekļus. Mūsu ceļiem labāk gan izvēr nekā mašīna pa mūsu bedrēm. Bet viņš ir ļoti ērts, dārza darbos, var apgriezties uz ceļā, ļoti manevrēt spējīgs ir. Ātrum ļoti vienkārši, 4, man nav jālauza galvu par priekšējo, pakaļējo, palēdināto, pātrināto. Vienkārši ir viegli stūrēt. Jūs pati arī tiešām strādājat ar to traktoru uz savos laukos? Jā, es galvenokārt viņu pārvietoju piekabē dažādus priekšmetus un sienu un skāpsienu un kukurūzu un tā tālāk. Es esmu tinusi arī ar šito traktoriņu, tinusi ruļus iekšā. Man apmācījas nots un vīrs un tā kā. Tā kā nekāda problēma, ne? Nekāda problēma, jebkurš var. Jebkurš var? Jā. Jebkura lauka sieva var braukt ar traktoru? Protams. Un brauc arī mūsu dāmas braukt laukos traktoriņu. Bez jaudīgas traktortehnikas lauku saimniecībā neiztikt, taču Pērkon Jānis savos piemājas laukos tiekot galā ar diviem paštaisītiem traktoriņiem, kas kalpojot jau pāris gadu desmitus. Mēs ar viņu varētu vienu hektāru apstrādāt. Bet man, protams, manos gados, man tikai varbūt 7. Daļa no hektāra, bet man nav slodzes viņam. Ja? Viņam ir man ko stādāmā iekārta, ja? Tad, teiksim, ar tīkla eciešām, ko es nezāles izecēju, ja, šī taisa tikai atvagot kartupeļus, kad izauguši, ja, kad izauguši no pakaļas nāca un lasa. Ja. Viņam ir
tūla 200 motoriņš. Tas ir maziņš, bet viņš, teiksim, ir tāds, nu, man viņš paklausa labi, tie ir, teiksim, piedarbināšana, pat tik vienkārša, jā. Brauc, sēdi virsū un brauc, jā. Ātrumi, kas tur ir ātrumi? Ātrumi, viņam, teiksim, viņš var būt ļoti, jā, viņš var būt ļoti lēns, viņš arī var iet uz kādi 25 km stundā, jā, pa šosei, kad es braucu uz mežiem, tur tālāk pie Lietuvas robežu, jā. Nu, tā, tad es braucu, ka man nebija tā lielā, tad es braucu arī šito mazo. Un no meža es izvedu 200 kubiku kokmateriāla, vai vairāk, pat vairāk. Airad radrīdi, airad radrīdi, tik svētu vakarī, osmajā celīnis neaugs alīte, ne lapā jau ko cīnis. Airad radrīdi, airad radrīdi, ne lapā jau ko cīnis. Alc, alc, alīte, lapā ko cīnis. Par manu gāju mīnu, airad radrīdi, airad radrīdi, par manu gāju mīnu. Šis ir kas pa traktorīdi? Grūti atcerēties to modeļu nosaukumu, teiksim, bet, nu, motors viņam ir UD2, nu, teikt, kad padomu laiku cilvēks sapratīs, kas tas tāds ir pa motoru. Nu, priekšrocības viņam ir jugvārpsta priekšā, pļaumašīnu var piekabināt, jugvārpsta aizmugurē, teiksim, hidrauliskā uzkara, vīskā lielam traktoram tikai mazā versijā. Tu esi savu roku pilcis, viņu pārtaisot savu laiku. Viņš tāds arī no rūpnīcas nāk. Arī viņš ir bijis? Jā, viņš ir viss oriģinālā. Ja jūs atceraties to laiku, kad Žigulis maksāja milzīgu naudu, jā, tad viņš maksāja Žiguļa vērtībā. Un tas ir no tā laika. Es nepateikšu, kurā gadā. Jā, 70. gadu sākums varētu būt, jā? Jā, varētu būt. Tad rindā stāvēja pēc mašīnām. Jā, un arī pēc šāda stāvēja rindā tajā laikā. Jā. Ko tu dari ar šādu te traktoru? Ar viņu vairāk man sieva braukā. Viņam, teiksim, piekabinās piekabu. Viņa ved uz siltumnīcai kaut kādas meldzemi klāt. Nu, izrādās, tu nemaz tā nebrauc ar to traktoru. Nu, izrādās, ka nebrauc. Es jaunais cilvēks varbūt brauks. Jā, viņam ļoti patīk traktori. Tu jau pati vadīji traktoru, puika, mazais. Tas manais traktors. Tev ir traktors īsts? Jā. Šādās traktora dienās tu piedalies pirmo reizi? Jā. Un kā tad patīk? Super. Vajadzētu vēl? Noteikti. Un kas ir tas labais, ko tu gūsti šeit? Nē, man patīk, kad es redzu visu savus kaimiņus, visi savējie, nu, kad arī cilvēki strādā, nu, forši. Traktora tehnikas parāde Rucavā uzņēmēju dienās notika otro gadu, un var droši teikt, ka tas ir labas tradīcijas sākums, kas jāpilnveido un jāturpina. Man ir patiesi prieks, kad šie svētki jau kļūst par tradīciju. Jā, tā ir. Jācer uz turpmākajiem 100 gadiem vismaz, un es katru gadu krustmāti. Bet gribas ļoti, ļoti pateikt paldies tiem sabiedriskā darba darītājiem, kuri šo dzirkstelīti, šo uguntiņu šeit jums ienes. Jo kas ir būt biedrībā? Būt biedrībā nozīmē, tā ir palīdzīga loka visos jautājumos. Un tas ir atbalsts, jo tas jāapzinās katram, kad esot tikai un vienīgi savā saimniecībā un esot tādam vienpatnim, kad tev paliek grūti, tev nebūs kas palīdz, jo tu jau neesi palīdzējis citiem. Un tāpēc es gribu izteikt pateicību no Latvijas Zemnieku federācijas. Vispirms jau, protams, Rucavas novada domei, kura arī ir Latvijas Zemnieku federācijas biedri, paldies par sabiedriskās iniciatīvas atbalstīšanu Rucavas novadā. Teiksim paldies mūsu priekšniecei, jā, tad. Laimai Veidemanei par Rucavas novada lauksaimnieku aktivizēšanu kopīgiem darbiem. Tad teiksim paldies Laimai! Arī palaikas zemnieki grib pateikt lielu paldies Laimai, Laimai Nemūts,
Lielu paldies Laimai par to, ka tu atceries arī, ka Rucavas novadā dzīvo zemnieki. Paldies! Un arī paldies, mēs gribam teikt Līgai Stendzei par atbalstu Rucavas novada lauksaimniekiem uzņēmējdarbības attīstībā. Bet es tā saprotu, ka Līga strādā Jā, Līga jau strādā, tad es domāju, kur ir semināra telpa, tad viņi mūs tur sagaidīs. Bet aplausus Līgai lūdzu. Un novēlu jauku dienu, un novēlu tādu radošu dienu un iegūt zināšanas, ko jums sniegs kultūras tam zālē, un lai tā gaisotne ir tik optimistiska. Un ministrs sasmeļās to optimismu, tā kā aizbrauc uz Rīgu, pirmdien aiziet uz ministriju, uzsit kola galdā un saka tā, lielie jau ir ieskrējušies, bišlai piebremzē, palīdzam mazajiem vidējiem, jo katram zemniekam Latvijā ir jāpabaro sava ģimene un jāizskolo bērni. Lai veicas! Kā ir ar kooperācijas lietām šajā pusē? Īstenībā kooperācijas lietas ir. Piensaimnieki, es domāju, jau to pierāda ļoti labi, viņi prot kooperēties. Faktiski arī gaļas lielo paudzētāji ir sākuši kooperēties kopā, jā. Mēs sarunājām viens ar otru pa firmām, un kam kopīgi dodam, kādas kurā vietā ir cenas, tāpat mēs dodam uz izsoli. Tas ir arī tāds kopējs pasākums, nevis katrs tikai savu mašīnu. Arī dārzeņa audzētāji, lai jau kooperējas. Vīsnībā tas ir. Lieta jau labi, jautājums ar kādiem cilvēkiem un uz kādiem pamatiem tu to darīsi. Jā. Nu, kooperēties kaut kādām lietām vajag, jā, teiksim, uz kaut kādām lielām tehnikām vai kaut ko izmanto mazāk. Jā. Bet, nu, bet tas ir grūti izdarāms. Jā. Tas ir cilvēciskais faktors, kas ir, nu būsim paprasiet paši sev, jā, kā tas ir izdarāms. Jā. Nu, tas ir jābūt ļoti stingram kaut kādai vadībai kooperācijai. Nu, teiksim, tādā veidā, uz kaut kādiem statūtiem nopietnākiem. Nu, būtībā tā kooperācija tāda varētu, nu, kā pieņems mācījā, ir, ja, ka brauc vienkārši firma, ja, kur ir neatkarīga, un viņa brauc pa visiem zemniekiem, tad tas var būt, ja, bet atkal, cits padomās, bet es viņam naudu maksā, ja, viņš pelnas man. Nu. Palaips zemnieki. Kopā ruļu stājasām. Nu, galvenā skāpsiena sagatavošanā. Respektīvi, visi kaimiņi, kas tur ir? Visi kaimiņi, te pat, ja viņi visi kaut kur riņķi, te pat tās ir. Ā, nu tad jau kurš ir? Ivars, Māris, teiksim, Miķēlis vēl bija tikko, teiksim. Tad jau jums tā kooperācija notiek patiesībā. Ja vienam pašam būtu jādara, tad jau tā nebūtu. Tā mēs kooperējamies. Ā, vēl pie kukurūzes pļaušanas, tad atkal visi brigādi kopā, teiksim. Jo tur pie reizes vajadzīgs, kas bedrs stājas, kas ved, kas pļau, divi pļāvei uzreiz pļau, viens jau tais tūrī jau ir piekabinājis, ja pļāvei. Gudri strādā ātri, dzīvo viegli. Ar šādu devīzi aizvadīta Rucavas novada uzņēmēja diena, kurā gūtas jaunas emocijas, zināšanas un pieredze, kas lieti noderēs ikdienas darbus darot. Sāk Dreimne, Edvīns Svels, aizputs televīzijam.